Ražojot viršu kafiju, rūpējamies par kvalitāti un to, lai kafijas audzēšana, transportēšana un pagatavošana atstātu pēc iespējas mazāk ietekmi uz vidi, lai nav ne pretrunu, ne atkritumu. Viršu kafijas ceļš sākas Veloso ģimenes plantācijā Brazīlijā, kura darbojas pēc ilgtspējības principiem. Viršu kafija ir Rainforest Alliance certificēta. Virši, turpinam darīt! Jau kopš kafijas novākšanas brīža esam parūpējušies, lai arī tās turpmākais ceļš būtu tikpat atbildīgs. Augstvērtīgās pupiņas sapakotas audumu maisos, bez pieturām, pārkraušanas un starpniekiem uzsāk savu ceļojumu tieši uz Latviju. Rocket Bean Roastery grauzdētavā pieredzējušu meistaru uzraudzībā grauzdēšanas procesā iegūstam unikālu un augstvērtīgu kafiju, kā arī samazinām enerģijas patēriņu un radīto izmešu apjomu, jo šeit iekārtas patērē līdz pat 30% mazāk enerģijas nekā tradicionālā kafijas grauzdēšanas procesā. Esam atteikušies no vienreiz lietojamiem iepakojumiem un uz stacijām kafiju transportējam speciālos konteineros, ko varam lietot atkal un atkal. Pupiņas stacijās pārto par kafijas dzērienu, izmantojot videi draudzīgu elektrību. Saulainās dienās daļā mūsu staciju elektrību ražojam paši, taču kopš 2023. Gada sākuma visu pārējo elektrības patēriņu nodrošināsim ar Latvijā ražotu atjaunīgo elektroenerģiju. Veidi, kā viršu kafiju baudīt dabai draudzīgi. Nākot ar savu krūzi, tu pasaudzē gan dabu, gan maciņu, jo saņem patīkam atlaidi. Iegādājoties kafiju vafeļu krūzītē, tu apēd krūzīti, bet ne zemeslodi. Labu mantu nevar tā vienkārši izmest, tāpēc kafijas biezumus atdodam pārstrādēji, kur tie pārto par biogāzi, siltuma un elektroenerģijas ražošanai. Tā viršu kafijas pupiņas ceļš turpinās mūsu zemē. Atbildīgi un izdevīgi visiem. Mums, jums un galvenais, ka dabai!